cīņā pret vardarbību skolotāji jūtas bezpalīdzīgi, tāpēc rezolūcijā iekļaut būtiski punkti, lai situāciju mainītu. Bērni ir savā starpā neiecietīgi, vardarbīgi. Skolotāji un skolas personāls arvien vairāk sūdzējās par to, ka viņi netiek galā ar situāciju, arī vecāki netiek galā ar situāciju. Nu, bija vairāk signāli, kas lika mums domāt, ka ir tiešām aktīvi kaut kas jādara lietas labā. Ja tās ir izmaiņas likumdošanā, kas varētu nodrošināt, piemēram, to pašu vecāku atbildības stiprināšanu. Rezolūcijā rosināts izveidot un saglabāt speciālās izglītības iestādes audzēkņiem ar psihiskās uzvedības traucējumiem ilgtermiņa palīdzībai, taču tas ir pretrunā ar šobrīd esošo iekļaujošo izglītību. Tāpat rezolūcijā ir punkts, kas varētu raisīt plašas diskusijas, proti ļaut skolām veikt speciālu bērnu izpēti bez vecāka piekrišanas, ja novērot problemātisku uzvedību. Pret to ir organizācija Mamām un tētiem.lv. Es šobrīd nevarētu iedomāties, ka manam bērnam veic izpēti bez vecāku piekrišanas. Tur apakšā ir ļoti tādas vairākas lietas par to, kas tad veic to izpēti. Diemžēl nereti skolas nevar atļauties algot labākos psihologus. Arī tā psihologu kvalitāte ir atšķirīga. Savukārt Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība atbalsta šādu rezolūciju kopumā un norāda, ka izmaiņas likumos ir vajadzīgas jau sen. Mēs esam pārāk nabadzīgi, lai varētu atļauties pilnvērtīgu, kvalitatīvu, iekļaujošo izglītību. Priekšlikumi ir balstīti uz tādu, jāsaka, realitāti, ja, un tie ir praktiski īstenojami. Tie nav tādi, kas prasītu arī ļoti lielu finansējumu. Protams, priekšlikumiem ir arī fiskālā ietekme, īpaši tajos jautājumos, ja, lai nodrošinātu cilvēku resursu, proti gan tātad šo atbalsta personālu bērniem, ja, un lai arī šo skolas kapacitāti stiprinātu. Pedagogi atzīst, ka viņi paši nespēs tikt galā gan ar izglītošanu, gan ar sociālu un psiholoģisku jautājumu risināšanu, tāpēc tiek gaidīts atbalsts no valsts. Pedagogi galvenais mērķis tomēr ir sniegt šīs zināšanas un audzināt, un tādi ielaisti vardarbības gadījumi, agresijas. Tur mums būtu nepieciešams spēcīgs atbalsta personāls, kur būtu specializējušies tieši šajā jomā. Rezolūcija iesniegt valsts prezidentam, izglītības un zinātnes ministrijai, kā arī tiesībsargam un vairākām citām iestādēm. Ministrijā TV Kurzemes sacīja, ka pagaidām nav iepazinušies ar rezolūciju, tāpēc nevarēja sniegt komentārus par tās saturu. Ā. Naudari, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.